Sveiks, mani draugi! Varbūt kāds no jums zina, ka Latvijā ir tāda kristīgā misija, kur atrodas Norkalnos. Un tas ir tāds ļoti liels komplekss, kurā notiek dažādas garīgas aktivitātes, nometnes un semināri. Un 90. Gadu beigās šī vieta pārdevās. Un Latvijas misijas prezidents Viačeslavs Althovs ļoti vēlējās nopirkt šo vietu kopā ar savu komandu. Protams, bija viena problēma, nebija finanses. Un atbrauc kāds cilvēks no Anglijas, un viņš sacīja, jā, cena priekš mums nav liela, bet arī tādas naudas mums nav. Un tad viņš norādīja uz ceļiem. Es zinu, kur ir nauda. Viņa atrodas ceļos. Tas nozīmē, ka lūksim Dievu. Šis vīrs, kurš jau bija gados, zināja lūkšanas spēku. Es domāju, ka arī tu atzīsi to, kad nāk kaut kāda grūtība un problēma. Vislabākais risinājums ir, ka tu sāc par to lūkt. Tā es esmu arī iemācījies savā dzīvē lūkt par lietām, kuras ir nākuši manā dzīvē. Es lūdzu, lai Dievs dod vadību, lai tas kungs atklāja man savu gribu. Un ja tas nav no viņa, lai tas ir sagrauts, tad es gribu tikai Dievs tavu simtprocentīgo gribu, par ko es laiku lūdzu Dievs. Simtprocentīgais plāns manā dzīvē. Kas ir sarakstīts tavā grāmatā? Kāds ir liktenis no tevis? Es to gribu, Dievs. Piepildi to. Un tāpēc lūdzot tādā veidā, tas norāda, ka es esmu pazemīgs. Tas nozīmē, ka es esmu atkarīgs no viņa gribas, ka es negribu darīt soli bez viņa, es gribu būt zem viņa rokas, es gribu, lai viņa roka mani vada. Un tādā veidā notiks manā dzīvē tas, ko viņš grib. Un, protams, tas ir pats spēcīgākais, tas ir tas, par ko mēs sakam, ka vajadzīga ir atmoda, ka mēs gribam, lai ir atmoda. Atmoda, tas nozīmē, esam pamodies, tas nozīmē, ka es dzirdu, es redzu manu Dievu un es sekoju viņām. Pa viņa pēdām un notiek tas, ko viņš grib. Tāpēc atmoda tas ir būt Dieva gribas centrā, tas būt attiecībās ar Dievu, būt savienotam ar viņu. Un lasot šodienas atkal pērli no psalmiem, joprojām 10. Vēl psalms, un tur ir rakstīts 17. Pantā tā. Tu, kungs, liec piepildīties pazemīgo ilgām, tu stiprini viņu drosmi, un tu pievērs viņiem savu dzirdīgo ausi. Dāvids saka no savas pieredzes, ka tu, Dievs, tiem, kas staigā pazemīgi tavu priekšā, kas atrodas lūkšanas garā, jo tur beigās ir teikts par to dzirdīgo ausi, tātad Dievs dzird tos, kas sauc uz viņu un atklā viņam savu sirdi, sakot, Dievs, ir lielas problēmas manā dzīvē. Man ir bail. Atceries, ka Jēzus arī, kad sāka baiļoties, viņš gāja Ģetsemanes dārzā, viņš lūdza, un tādā veidā viņš saņēma iedrošinājumu, tāpēc, ka Bībelē teica, ka Dievs nav mums devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un vēl atturības garu. Tāpēc, kad mūsu dzīvē ir Dieva gars, kad mēs darbojamies no tā, ko Dievs mums rāda, tad mēs esam uzvarētāji. Un tāpēc arī piepildās tas, kā Jēzus teica, ka visu, ko vien jūs manā vārdā lūksiet, jūs dabūsiet. Kad tas notiks? Tad, kad mēs būsim paklausīgi, kad mēs staigāsim viņa vārdā un viņa vārds būs mūsos, tad mēs dzīvosim pēc šī vārda, mēs dzīvosim Kristus garā, piepildīsies viss, tāpēc, ka mēs neko negribēsim citu, ko vien grib tas kungs. Tāpēc turpini lūgt, meklēt tā kunga gribu, nolikt visu, kā saka, pie viņa kājām un teikt, kungs, lai notiek tavs prāts, es gribu, lai šī lieta beigās pagodina tevi. Un tu redzēsi, ka Dievs būs darītājs, Dievs tevi stiprinās, Dievs tev palīdzēs, Dievs tev neatstās. Tas ir bijis manā dzīvē jau nevienu reizi, tas kungs vienmēr ir palīdzējis. Tāpēc es esmu pateicīgs viņam, ka viņš ir atbildējis, viņš ir svētījis un viņš palīdzēs arī tev. Tāpēc man ir ticība lūgt arī par tevi, ja iespējams
tev jau tā kā atnāk šis šaubas, ka tev ir tik smagi lūgt, es lūgšu tagad par tevi. Un mīļais Dievs, svētī šo dargo cilvēku, kurš ir tavā priekšā tagad, Dievs, es ļoti lūdzu par viņu problēmu, Dievs. Es tev ļoti lūdzu, lai viņa rokas nenolaiž, Dievs, lai viņš joprojām tur šīs rokas gaidot uz tevi, ka tu viņu svētīs. Palīdz viņam būt garā nabagam, kurš visu laiku meklē pēc palīdzības, kurš vienmēr sauc un saka, kungs, tēvs, palīdz svētī, un es ļoti lūdzu, Dievs, mans palīdz, lai viņam ir gudrība. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, lai gudrības gars un tavs padoms ir viņā, lai varētu darīt to, ko tu gribi, kā tu redzi nākotnē. Tāpēc, Dievs, dārgais, viņa soļus vadi. Varbūt viņam nevajag nekur iet, lai viņš stāv uz vietas, bet ja tu gribi viņu tālāk virzīt, virzi viņu pēc savu prātu. Tāpēc, Dievs, mīļais, svētīdams, svētī, atrisini šīs problēmas un šos mezglus atsien. Un tam, kuram vajadzīgi dziedināšana, Jēzus Kristus vārdā, lai tagad pat pieskarās tavu dziedinošā roku un dziedina šo cilvēku no tās slimības, kura ir viņa dzīvē. Dievs, tev ļoti lūdzu, ja viņam šaubas, noņem tās šaubas, lai viņš tic tev, ka tu spēj to izdarīt, Dievs, ko tu esi apsolījis, ka tavās rētās mēs esam dziedināti. Paldies tev, es pateicos visu to lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī tevi, gribu atgādināt, ka esmu draudzes uzvaras mācītājs. Un mūsu draudzes YouTube kanālu, to arī vari atrast, ja tu skaties tagad YouTube, tu var redzēt apakšā, tur ir saitīt, kur uzspiežot, tu vari nokļūt mūsu kanālā un noteikti abonē, noteikti seko mūsu tiešraidēm, dalies ar citiem cilvēkiem. Ja tu skaties Facebookā, tu redzi augšā ir norāde, kā tu var atrast mūsu kanālu, lai Dievs tev bagātīgi svētī visu labu.